vienprātība vai vienveidība, tā ir liela atšķirība, un Kristū mums ir jābūt vienā prātā, bet tas nekādā ziņā nenozīmē vienveidīgiem, ja mēs redzam, ka gars izpaužās dažādi, un mēs kā brāļi, kā māsas, kā cilvēki vispār jau paši pa sevi mēs esam tik dažādi, tik raibi, tik unikāli, un beigās vienā eksemplārā. Un tas atkal dod godu mūsu radītājiem, ka viņš var radīt tik atšķirīgus, šķietami vienveidīgu lietu. Vai vārdu spēle. Bet tā galvenā doma ir, kad vienprātība nenozīmē viengabalainību, tādu, savā ziņā viņa nozīmē, bet tas nenozīmē, ja man politiskā pārliecība kaut kādā ziņā liekas, kad vajadzētu visiem tad būt, jo mēs taču visi varētu to saprast, un tam līdzīgi. Un te ir tā brīvība, kad katram ir tās brīvā griba, brīvā izvēle, iedziļināties, investēties ar laiku un ar visu. Un mēs redzam, cik tas ir atšķirīgi un dažādi. Bet tā vienprātība ir jābūt par lielām lietām. Ir jābūt par žēlastību, ir jābūt par glābšanu. Un ja tas nav, tad tas jau ir kritiski. Un tās mazās lietas, tās ikdienišķās, vai nezinu, arī kādu brāļu starpā es dzirdējis diskusijas, vai zemi ir plakana vai apaļa. Būtu labi to zināt, bet vai tas ir kritiski? Vai tā nav tā, ko Pāvils iesaka, ka uzmanieties no tukšas runāšanas, ka no tukšām pļāpām, no tukšām zināšanām, jo ir viens zināšanas, kā krustvārdu mīklu zināšanas. Ir it kā labi to zināt, bet reāli tavas dzīves gaitā, tavas dzīves realitātē nekādas izmaiņas viņas nenes. Un es redzu, ka Dievs mūs aicina uz tām zināšanām, kas maina mūsu realitātes, kas maina mūsu līdzcilvēku realitātes. Un tāpēc paliksim vienprātībā, nevienveidībā, un iedrošinu pagramot par šo un saprast, kas ir, kā tu to redzi, kā tu pie sevīm to izmani, jo tīri cilvēcīgi gribās tā kā, lai visi domā tā kā es, bet bieži vien tur ir tas aizkadrs, līdz tu tur esi nonācis, ir tik milzīgs, vai tik daudz grāmatas tu esi izlasījis, vai video izskatījies, vai domas izdomājis, kad ne visiem tas tā būs pieejams. Bet notiek ar brīnumu, ne? Un tad tu arī čupoties ar savu kaut kādu kliķi, ja vajadzīgs, bet paturam to, ka tā vienprātība, un ja mums nav kaut kādās mikro lietās, kad nevajag uzreiz nokancelēt. Nevajag uzreiz, nokancelēt varbūt ne, bet tā kā izgriezt cilvēku, ne? Un man palīdzējis arī saprast to, kad kaut kur kalpojot, citreiz ir ar kādiem vieglāk, citiem kādreiz grūtāk, bet tu zini, ka tur taču viss ir kārtībā lielajā bildē, bet kāpēc mums ir kaut kāda mazajā bildē citreiz sarežģīta, ne? Un tas tieši to arī nes, ka mēs esam, un vārds mums aicina saprast to, ka mēs esam dzīvu akmeņi. Viens ir tāds rītīgs blāķis, viens ir tāds pupucīts, ne? Un pupucīts ar lielo blāķi, viņi nesaskata. Un tad ir labi, ka nāk trešais, un kaut kāds pusklucīts, un tad tas pupucīts, un tad ir tā miedarbība, jo mēs esam sociāls būtnes, Dievs mums ir radījis attiecībām, un tāpēc caur attiecībām mēs tikai to dinamiku ieraugam un redzam. Tā kā tas palīdz saprast vismaz man, kad neaprobežojies ar savu to skatījumu, redzējumu, jo
kā bija, man liekas, Salmans teica, ka katram liekas savs tas ceļš, un ne, ka tas ir tas pareizākais. Bet, ja tu ilgāk esi Kristu, jo tu esi šajā dzīves realitātē, jo tu vairāk saproti, tā ir tikai mana redzējums, un es varu tikai maz tādu spektriņu no dzīves redzēt, un ir tā Dieva realitāte, kas ir mega apjomīga, un tad ir labi sevī turēt to, ka, es redzu tikai tik, un kā es varu būt atvērts plašākam, nezaudējot to savu sapratni, teiksim tā. Un tad, ja tu tā vari, tad tas ir super, jo tad tur ir daudz gudrības. Jo gudrība nepielāgojās, viņa pat pa sevi ir, ne? Dievs arī, viņš ir tiesnesis, viņu nevar tiesāt. Un tas daudziem ar negaršo un nepatīk, ka Dievs ir, viņi saprot, ja nākšu pie Dieva, tur ir viņa noteikuma, ne? Visa liela daļa citas ticības ļauj, ka tu esi Dievs, tur nosaki to tiesāšanas procesu un tā tālāk, un līdz ar to ir baigi ērti un baigi forši un baigi patīkam, ka tu diriģē to savu parādu, jo tad tu sevi teorētiski pasargā, tad tu sevi neliec zem sitienu. Bet nākot pie Dieva, tu saproti, ka pagaid ir viņa baušļi, jo ne, mums ir kāds instruments, un tādā sākumā citreiz liekas, ka tas ir nekomfortabli, ka mani kāds cits var tiesāt vai norādīt uz lietām, bet beigās tu saproti, bez tā nenotiek veselīga izaugsme. Bez tā nav jau skaidra patiesība. Bez tā nav reāli saprotama maksa par manām kādām pārestībām, ne? Un te ir tas, kad to realitāti saprot, tad tu saproti, cik nenormāli apbrīnojama žēlstība. Žēlstība ir nepelnīta, tu neesi cienīgs, neesi pelnījis to, bet Dievs tev to dāvā. Dievs tev to piešķir, ja tu esi tam atvērts, ja tu to esi gatavs saņemt, ne? Un tur ir tas, ka briesmīgākais pasaules grēks, kas ir Kristus sišana krustā, Dieva dēla sišana krustā, Dievs ir pavērts par vismega lielāko svētību. Viņš ir pavērts to par visskaistāko notikumu tiem, kas to saprot, ka caur to ir iespējams reāli tikt brīvam no saviem grēkiem, tikt brīvam no savas nezināšanas, tikt brīvam no nepatiesībām, jo tā ir tā patiesība. No turienes, kad tu pasaki, jā, viņš par mani tur mira, viņu arī manis dēļ tur sita krustā. Tai brīdī tu ņem līdzdalību. Tai brīdī tu saproti, ka tavs vārds tiek ierakstīts debesīs. Un nevis tikai kaut kā intelektuāli, bet ka tu tā līdz kaulam, jā, pilnībā. Tik ļoti, ka tu beigās esi gatavs iet kristīties, ka tu esi gatavs iet lasīt vārdu, ka tu esi gatavs iet ar brāļiem diskutēt, iet uz kaut kādām sapulcēm dīvainām, kamēr pārmainās tas atjaunojas tas prāts. Un tad tu to realitāti tikai saproti, ka, hei, tas viss nav, tā garīgā cīņa un viss, tā ir realitāte. Un tad kaut kādā brīdī tu nonāc pie šīs svarīgās atziņas, tā vienprātība. Ja jūs nevarat būt vienprātībā, un ne, kāpēc tas ir svarīgi, jo tas raisa labvēlību pret tiem, kuriem mums ir vienprātība. Ja mums nav vienprātība, tu neesi labvēlīgs, un ne? Tu negribi viņam vēlēt labu, tu negribi par viņu iestāties, tu negribi būt brāļa aizstāvis, tu negribi iet ekstra jūdzes un tam līdzīgi, un te ir svarīgi, ka tāpēc tā vienprātība. Jo vienprātībā mēs tad sākam atplaukt, teiksim tā, ja mēs 3 brāļi, māsas sanākam kopā un mums ir vienprātība, un mēs redzam, ka mums nav jābūt tai viengabalainībai, tad mēs viens otru papildinam. Ja nevienam ir menedžēšanas dāvana, otram tur ir, nezinu, ko Dievs katram iedevis, bet tu redzi, ka tas uzreiz kļūst par
kaut ko lielu, ne, tad tas kļūst par kaut ko spēcīgu. Un tā. To esam piedzīvojis caur kādām nometnēm, kad ir komandi, kad visi apzinās to misijas darbu, visi saprot, ka te neinteresē, kā es jūtos, te neinteresē, cik man ir labi vai cik man ir kontā un tā tālāk. Te interesē Dievu darbu izdaram. Daram no sevīm, lai var aiziet vēsts. Daram cik varam, lai Dievu gods parādās. Nu, tā kā pabarojam tā, kad redz, ka tur Dieva mīlestība, ka tas nav vienkārši ņemiet ēdiet, bet ka tas ir vēl kaut kā kalpot. Nu, ka tu ar to pareizo sirds attieksmi dari lietas, tad un tad ir tas pārdabiskais, ka tu esi absolūti pārgurs un kad tu redz, ka tā vienprātīgi, tu vari iet vēl, tad tev ir vēl milzīgāk jauda lietas darīt. Un kad tu redz, ka iestājas, ka redz, ka tu galīgi plakans un hei, bišķiņi atlaidies. Tur jau lietas notiek, teiksim tā, un to aicinu padomāt. Un es novēlu, ka tev tā arī būtu, ka tavā dzīvē būtu šī vienprātība, ka tev ir grupa vienprātība, kuriem tu vari kopā lūgt par lietām, ar kuriem tu vari iet un lietas darīt, ar kuriem tu vari iet un atbalstīt kādus, ar kuriem tu vari arī argumentēt, kas arī ir ļoti svarīgi, ka vīrs trin vīru, ka tev ir vīru grupa, vai vīru kopu, vai vīri daži kaut vai, ar kuriem tu var patrīties, pateikt, ka nē, es tev nepiekrītu, nē, kāpēc tu nepiekrīti? Nu, tur aiziet tur diskusiju un beigās ir ieguvums abiem. Viens, kas aizstāvās, viņš nostiprina savu pārliecību, ja tā ir veselīgi. Otrs, kas mēģina izdibināt kaut kāds jautājums, viņam pavarās varbūt jauns lietas, jauns spektrs, uz kurien iet, teiksim tā. Tā kā es aicinu domāt un iedziļināties par vienprātību, ne tikai tā, bet kā tas fiziski pie tevīm notiek, ne? Kā tu saproti to realitāti savā dzīvē, ne? Vai tev ir rezervētā vieta, kad, jā, es saprotu tā, bet kā citiem ir, nu, tā kā, vai tu esi atvērts gudrībai, vai tu esi atvērts Dievam, jo Dievs mums aicina ikdienas atjaunoties. Tas nozīmē ikdienas turēt fokusu, turēt atvērtību uz Dievu. Jo tas biomasa, viņa ir limitēts apjoms. Brīžam liekas, ka baigi jaudīgais, ne, bet tagad saprot to lielo realitāti, saprot ārprāts, cik tas ir aprobežots. Nu, cik viņš nevelk. Un tad, kad noliek to Dievu priekšā, nu vispār saprot, ka tu esi puteklis, ka tu esi skudra, jo viņš apsties koku, ja, koka mehāniku, koku ekosistēmu, visu to procesu, viņš ir tā ielicis, ka mēs vēl tagad līdz galam neesam kaut kāds varbūt pat procesu sapratuši, ne? Kā viņš apgādā sev tur ar ūdeni un viss tas tā ietekmē un cik viņi, tur... Tā kā tas tāds, man liekas, ir veselīgi padomāt par kaut ko tādu. Tā kā aicinu domāt un iestāties, ja tam ir jauda. Ja ir vienā prātā, tad ir jauda. Tad nav skandāli, tad nav kašs, tad mēs gribam viens otru pamācīt, celt, iestāties. Nu, tad ir tā pareizā mehānika, teiksim, tā iekšējā garīgā. Tā kā domāsim un ne tik domāsim, bet arī reaģēsim, rīkosimies vienprātībā. Šalom!